Latvijas Banka otrdien 6. decembrī izlaiž Ziemassvētku kaujām veltītu 5 eiro sudraba kolekcijas monētu. Ziemassvētku kaujas norisinājās 1917. Gada janvārī, jeb pēc vecā stila kalendāra 1916. Gada decembra beigās. Tajās Krievijas armijas vadība cerēja atspiest Vācu armiju aiz Lielupes un ievadīt Zemgales atgūšanu. Tātad no Pirmā pasaules kara kaujām Ziemassvētku kaujas ir lielākās kaujas, kas notiek Latvijas teritorijā. Un tas būtiskākais ir tas, ka tieši latviešu strēlnieki spēlē ļoti svarīgu lomu šajā militārajā uzbrukumā. Viņi tajā brīdī ir Krievijas armijas motivētākais karaspēks šajā Rīgas frontes sektorā, un kā tādiem viņiem ir uzticis atbildīgākās pozīcijas. Cariskās Krievijas armijas mērķis bija izsist vācu karaspēku no ilgstoši ieņemtām pozīcijām. Tāpēc latviešu karavīri tika sūtīti pārdrošā uzbrukumā. Tā frontes līnija šeit stāv gan arī 2 gadus. Un šo laiku vācu karavīri pavada šādās te mītnēs, kas pamatā galvenokārt tomēr domāt aizsardzībai. Un tajā brīdī, kad uzbruk latviešu strēlnieki, viņi saskarās ar šādu vienu blindāžu, kuru ir ļoti grūti ieņemt. Un, protams, vācieši aizstāvs ļoti sekmīgi. Tās blindāžas ir desmitiem un simtiem saslēgtas vienā aizsardzības sistēmā, kas ir tas spēks, kas aptur šo te lielo Krievu armijas uzbrukumu. Lai arī šajā militārajā kampaņā latviešu strēlnieki zaudēja aptuveni 9000 cīnītāju, kritušo, ievainoto un pazudušo, kas sabiedrībā raudzēja smagu vilšanos visā cara režīmā, tā vienlaikus atnesa arī bezbailīgu karotāju slavu latviešu karavīriem. Tas bija savdabīgs nācijas vitalitātes pieteikums. Tad viņi pierāda to, kad latviešu kā karavīrs var ko paveikt, un tajā brīdī, kad ir šīs te brīvības cīņas, neatkarības karš pēc tam. Tas ir brīdis, ka šis precedents ir ļoti svarīgs un būtisks, un priekš pašapziņas šīs kaujas, priekš nacionālās pašapziņas veidošanā šīs kaujas ir būtisks. Kolekcijas monētas Ziemassvētku kaujas grafisko dizainu veidojas Kristaps Ģēlzis, bet plastisko veidojumu Ligita Franskeviča. Monētas priekšpusē redzam latviešu strēlnieku grupa, kā arī strēlnieku bataljonu krūši nozīmē attēlotās saules stilizēts atveids ar sarkanas krāsas klātu centru, 8 laustiem stariem un slīpi vietotu zobenu. Ja sabiedrība papēta savu dzimtas vēsturi, tad es nebrīnos, ja gandrīz katrā dzimtā ir kāds, kas šajos latviešu strēlniekos ir karojis. Vienkārši varbūt kādreiz mēs līdz galam to nezinām. Un katra lieta, kas atgādina par šādiem vēstures notikumiem, liek painteresēties ne tikai par Latvijas vēsturi, par savas valsts vēsturi, bet arī varbūt par savas ģimenes un dzimtas vēsturi un atrast šos valstiski svarīgos vēstures notikumus savilt kopā ar savu personīgo, saviem personīgiem dzimtas notikumiem. Kolekcijas monētas Ziemassvētku kaujas izgatavotas Lietuvas monētu kaltuvē. To maksimālā tirāža būs 5000 eksemplāru.